mīlēt. Sirds nebeigs cerēt. Sirds nebeigs ticēt līdz mirkliņa bēdējām, līdz finišām. Sirds paliks vasarā un dziedēt nenobeigs līdz pašam rudenim, līdz saulē sāpējam, kā pēdējām. Kaut virši novītīs un dzēras aizlidos, kaut ziema būs, sirds pukstēt nepārtrauks un nenosās. Sirds mīlēt nenobeigs līdz vēlam rudenim, līdz saulē sāpējam, līdz mirkliņa pēdējām, līdz mūžībai. Esiet mīļi sveicināti šajā jaukajā pavasardienā un šajā viesmīlīgajā zālē, dzejas un mūzikas svētkos, dzejnieku kopā sanākšanas svētkos un Edvīna Jansona grāmatas Sirds nebeigs mīlēt prezentācijas dienā. Ātri sasniedz savu piepildījumu nepilnos 4 mēnešos. Un šim krājumam tāpat kā katra cilvēka dzīvē ir savs stāsts un vēsture. Cauri gadalaika cikliem, to izpausmēm dabā un dzejnieku dvēselē, ar radītāju dievišķās rokas klātbūtni top šis krājums. Un visam tam cauri bijis kā sarkans asins pavadīts, kas rakstīts dvēselē. Sirds nekad nebeigs mīlēt. Tas ir brīnišķīgs ceļojums cauri bērnu dienu raspilnajiem rītiem, jaunības kaislēm, ziedošajai dzīves vasarai un iegriešanos rudens krāsu bagātībā. Un lai gan krājums dzimst rudenī, Edvīns tomēr ir pavasara bērns, un arī šis krājums sirds nebeigs mīlēt ir mīlestības gara bērns. Tādēļ došu vārdu autoram Edvīnam Jansonam arī šīs dienas jubilāru. Lūdzu.
skaistais ir tu mīlestība. Tīkamais ir tu cildena prieka un jauku pārdzīvojumu pilna mīlestība. Piespied mani kā zīmogu pie savas sirds un ļauj, lai es uzspiežos kā zīmogredzens uz tavas rokas. Jo mīlestība ir spēcīga kā nāve, un tās karstums ir varens kā elle, tās vērsme ir ugunīga, un tās liesmas ir kā dieva liesma. Lieli ūdeņi nevar apdzēst mīlestību, nevar arī ūdens traumas to apslīcināt un nomākt. Un ja kāds pat visu savu mantu dotu, tad tomēr tas nebūtu nekas. Ja es runātu ar eņģeļa mēlēm, un ja man nebūtu mīlestības, tad es būtu skanošs vašs un šķindošs dvārbulis. Un ja es pravietotu, un ja es zinātu visus noslēpumus un atziņas dziļumus, un ja man būtu pilnīga ticība, ka varētu kalnus pārcelt, bet nebūtu mīlestības, tad es neesmu nekas. Un ja es visu savu mantu izdalītu nabagiem un nodotu savu miesu, lai mani sadedzina, bet man nebūtu mīlestības, tad tas man neko nelīdzētu. Mīlestība ir lemprātīga, mīlestība ir laipna, tā neskauž, mīlestība nelielās, tā nav uzpūtīga, tā nepiemiņ ļaunu, tā neskaistas, tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā apklāj visu, tā tic visu, tā cer visu, tā panes visu. Mīlestība nekad nebeidz. Pravietošana beigsies, valodas apkusīs, atziņas izbeigsies. Augstā dziesma un pirmā vēstule korintiešiem. Atļaujiet no sirds jūs visus it visus sveikt. Šajos svētkos, šajos pavasara svētkos, šajos mīlestības svētkos un pateikties par to, ka jūs atbraucāt, atnācāt, ka esiet ieradušies un ar savu klātbūtni apliecinājuši pret rakstīto vārdu, pret dzeju, pret grāmatu, ko mūsu senči daudzās paudzēs sauca par gaismas un gudrības avotu, savu cieņu. Es priecājos par jums. Nesen kinorežisors Streičs, atceroties un komentējot savas izcilās filmas Cilvēku bērns, uzņemšanu teica šādus vārdus. Esmu pārliecināts, ka šī filma man ir Dieva dota. Un es esmu pārliecināts, ka šis dzeļoļkrājums, sirds neteiks mīlēt, ir Dieva brīnišķīga dāvana, par ko es esmu bezgala pateicīgs. Tad no sirds pazemīgi jums lūdzu, pieņemiet to ar atvērtām sirdīm un veltiet šo pateicību, ne jau man, bet īstajam un veiksmīgajam autoram, radītājam Dievam, manam tēvam debesīs, kam veltīju visu pateicību un šos mīlestības un dzejas svētkus. No sirds sveicu dzejas krājumu sirds nebeigs mīlēt izdevēju, vizuālu studiju izdevniecības un projekta mana grāmata vadītāju Aivaru Gulbi, maketētāju Antu Gulbi,
vārta dizaina autoru Aju Pastari. Un arī it visus jūs godājumos viesus, visus klātesošos dzejas un dzejnieku godātājus un pašus dzejniekus, kas šeit ieradušies šajos mīlestības svētkos.